Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Izcilā amerikāņu mūzikas kritiķa Aleksa Rosa grāmata Viss cits ir troksnis ieved lasītāju modernās mūzikas labirintā. Grāmatu latviešu valodā izdevis Jāņa Rozes apgāds. Tās ietekmi mēs jūtam ik uz soļa džezā, Hollywoodas trilleros, rokmūzikā un deju zālēs. Kopā ar autoru lasītājs klīst pa pirmskara Vīni, Hitlera laika Vāciju, Staļina laika Krieviju un 60. 70. Gadu Ņujorku, ir liecinieks masu kultūras dzimšanai, sociāliem eksperimentiem un revolūcijām. Grāmata ir ne tikai daudz 20. Gadsimta mūzikas vēsture, drīzāk gan skats uz 20. Gadsimta vēsturi caur mūzikas prizmu. Viss cits ir troksnis ir pirmā Aleksa Rosa grāmata. Tā guvusi lielu ievērību un saņēmusi virkni abalvojumu. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās.